Medicine klients visaugstāk novērtē mūsu pašo piedāvājumu, ko mēs viņam varam sniegt. Gan iegādājoties sev veselīgu maltīti pa ceļam, gan arī kādu izklaidē, kādu žurnālu nopērkot. Vienlaicīgi mūsu klientam ļoti svarīgi ir ātru un ēru piepirkšanās. Ja? Un, tas, kur mēs atrodamies, mūsu tirdzniecības vietas viņam ir pa ceļam. Un arī ļoti būtiski viņam ir pats norēķina brīdis, lai būtu ļoti ātrs. Un šobrīd 33% klienti jau pie mums norēķinās ar kartēm. Un tā kā bezkontakta norēķina karšu limits ir līdz 25 eiro, tad es gribu atzīmēt to, ka 99% no visiem pirkumiem atbilst šim te kritērijam. Tiklīdz tirgū parādījās šī inovācija, ja, tad tajā brīdī jau mēs uzreiz sākām ne tikai interesēties, bet arī aktīvi strādāt pie tā, lai ieviestu viņu savos veikalos. Kopš iepriekšējā gada, jeb 2018. Gada vidus, visās 240 tirdzniecības vietās mums ir bezkontakta norēķina iespējas. Darbinieki arī augsts novērtē šīs sniegtās priekšrocības, ko nodrošina šī jaunā inovācija. Pieaugoties vien jaunām kaut kādām atbildībām vai jaunām ikdienas rutīnām, pārdevēju darba apjoms tikai pieaug. Ja, mēs nepārtraukti meklējam iespējas, kā optimizēt pārdevēju to darbu. Ja mēs runājam par konkrēti par pīkstināšanu šo te funkciju, tad mēs noteikti paredzam, kad skaits būtiski pieaugs. Tajā pašā laikā neizslēdzot iespēju, kad nāksies vien jaunas tehnoloģijas, kas iespējams aizvietos arī šo inovāciju ar kaut ko citu, kā piemēram mobīlie norēķini, kas jau šobrīd vairs nav nekāds jaunums. Aicinām jūs uz Narvesen tirdzniecības vietām nobaudīt mūsu pašo piedāvājumu, jo mēs esam jūs palīgs ikdienas steigām.